Labrīt visiem. Atbraucām uz Enguri. Masaliņas laivu bāze. Šodien pa laivu jāmaksā 10 eiro un varam doties uz Engures ezeru. Šodien būsim divām laivām. Ķersim asaras līdekas. Tā jau skatieties, kā mums iznāks. Laikam kaut kādu pirmā zūtiņu nopaņēmu. Līdaciņa. Pirmais dūcīts. Mēģināsim. O, pati atgāja. Yes, es atklāju Enguru arī. O, kolēģim arī uzreiz. Arī līdaciņa. Jā. Aizgāju uztaisīt secīti. Tā kā man sen nav video bijis konkursiņš, uztaisīšu konkursiņu ātro, fikso sekotājiem tikai. Varēs vinnēt šitādus 5 oblerīšus. Uzrakstiet komentārā, cik mums liela līdaka būs laivā svara ziņā. Kurš būs precīzāk tuvāk, tam arī nosūtīšu uz Omniju šitādu balviņu. Tā kā rakstiet komentārā un aiziet. Kaut kas mazīgs paņēmā kā man. Maza līdeci laikam bija. Ui, lūku šitā vispār mazīgs. Un aizgāja. Kaut kāds mazīgs dūcīts atkal paņēmā. Kaut kas pirnas. Pirnas. Obredzīs itien. Pats ir pināra auklu visu. Jau nav dūcīts. Tā ir laba līdaka. Es domāju dūcīts. Paņēma uz rotiņu tādu, kad redzēsiet, tu viņam parādīšu labu līdaku. Šitā ir smuka. Es domāju, dūcīts. Te ir izrādās laba. Pusotrs. Zvienai divnieks. Nē, divnieks viņš lielāk. Paskatieties kādu līdaka. Dieva gara. Engures līdaciņa. Pasiesies, kad rotiņu man paņēma. Ha! Ko, sacensības var sākties uz voglerīšiem? Raksēt svaru? Nākamajā video es ielikšu bildi ar svaru. Būs lielākā šodien vai nē? Mums tā kā vējš pūš pretī, es izdomāju uzlikt šitādu rotiņu ar, viņš esmu atdzels ir, un viņa tālu var aizmest diezgan. Un sanāk otrajā metienā man paņēma šitā līdeciņa. Labais! Nu, kas tur ir parādies? Māziņš līdecēns atkal. Mums tarpinītis. Nā, čurpu. Nostir. Cīnās. Līdecēns. Pirmo reizi iemetu viņam bija sitiens. Otro reizi iemetu uzreiz paņēma. Kad tumša. Uzrotiņa. Lucky John, 4. numura. A viņš uz neko citu neķer vienkārši. Viņš mazāk. Lišķit. Ir otrā līda, kari. Te var apsēt ar Enguri atklāšanu. Jā, paldies. Esam atklājuši Enguri sezaru. Katram pa līda, kā ir laivā. Neskaitot aizgājušās. Jā, tie mazi. Lūcīši. Reku, mums ir bliežamais līdaku reitings. Gatavs. Jā, nomēra. Mēra viņa? Nomēra.
Parasti jau citi nosit un tad mēra. Nu pareizi, tu jau dod uzreiz. Ja nav, tad izstiepa, lai ir. Da, atlaidīs. Baigi jau nav vajadzīt. No. Cik mums viņa ir? Ir mēra. 51. Viņa tāds pilna. Baigi viņa. Nosversim. Šī tā ir. Cik? 960 grāmi. 960. Nos ir manē jau. Ja manē es laiks, es manē svaru. Re, viens pisaks un viss izrubīt. Tikai nesaki svaru. Tā pagaidām ir lielākā, un mums ir konkursiņš. Pagriez uz mani būs. Stundu makšķirējām, tagad ir 6:00 no rīta. Tā kā mēs 5:00 bijām jau ūdenī. Pa stundu mums ir divas zivis laivā. Un kaut kādas mazie ducīši vēl bija. Ko diena tik iesākusies, pagaidām veiksmīga. Cerēsim, ka būs vēl kāda lielāka. Aizgā. Kaut kas pieķēra. Nē, tas līda, ka tāda, kad Oliveri mutē nevarēja dabūt. Tā, kur manas plaķenītes, oh, pat aizliec. Es uzliku tādu pašu oblerīti, tikai bišku lielāku tagad. Šitā te. Man lēca. Tā ir redzu, to jau būs man viņa. Jā, un tieši, kad sapinās. Tā jau parasti ir. Es jāradu spaudiņš. Kā paudiņu uzlikt, tā visu laiku pinās hodveris. Parādīšu savu kolekciju hodveriem. Otro džiga, kas man ir. To nultā izmēra rotiņš. Un šito labi ņem ruduļu vimbas. Upē asari. Vobleri, vobleri, šitie lielāki vobleri, šitie mazāki vobleri. Viena ir otra puse. Šitās visu pirku priekš upes sapaliem, bet uz sapaliem neesmu pat bijis uz viņiem. Tie ir tā pa pabrienu, pa kur ar zābakiem asaras kādas paķeru. Asari visi. O, pa uzlēc, bet kabara ne. Ir līdeciņa un parādies. Nā, nav tik liela. Ir tāpat... tāpat zemēra. Tagad būs čāpīgākais tas, kad līdeciņa ir ierījusi. Veiksmīgā taķēja. Tūcīts apeldi. Paldies, un atā, nu. Kā izgāja eleganti, nogrimdējās zem ūdene. Reka stāv zem laivas mums apakšā viņa. Kolēģiņi tikko laba līda, ka aizgāja. Man paņēma kaut kāds dūcīts. Jā, šitās dūcīši te laikam mazos var savilkt uz nebēdu. Ai, nu pagaid, ledīs vaļā tūjām. Nu, krīt, aizgāj. Rokiņ. Vešāk to piecērās. Cerams, kā asaļš. Nē, līdeciņa. Līdeciņš maziņš akā. Tā līdeciņa. Jā, peldi, sīkā. Kolēģis vēl kā arī līdeciņa tenī pašā vietā, kur es tikko izvilku. Uz jaunā rotiņu viņš saka paņēja. Smuka? Tā, gan jau mērā ir. Nav nekas baigi liels. Ar zālēm kopā vēl. Nevarēju saprast. Nē, tad pat kā man mazais.
tu paga neceļ iekšā. Atāķies uzreiz. Šitā. Ne, tur ielēci. Situācija tāda, es smuku rotiņu, es skatos līdzi, ka nāk pakaļ apstādināja rotiņu, uzreiz viņu paņēma. Smuku skats bija, kamēr nebija ieslēgta. Labs bija. O, ierēja var viņu mazot ar rotiņu. Nē, nav. Rekuņa. Šitāda te līdziņa. Mēru varbūt ir? Nomēram. Jā, nomērīsim. Līdeciņš. Kāda viņai visa šitās te? Viņa zāle sanāk stāv. Jo... Redz, viņai viss ir... Daug kastelija. 42. Nu, noliec šitā. Pieliec klāt. Jāņem, ne? Mazās garšīgs. Kiemā... Kiemā... Skatieties, redziet? Viņai reka viss dēlēs. Reka, o, noņēma no. Pilns. Abas divas. Reka aizmugurē. Ka viss pilns ar dēlēm. Sērsim? Nosvaram. Jā, nu, nosvaram, cik ir? 740. Šitā ņemam. Kur mūsu sitamais? Rekur. Tiņš. O, šitā jau. Lielāka. Nā, parāties, kur tu esi. Kilo. 8-900. Ne, vairāk. Vairāk kilograms jau. Kilo 2-300 kādi. Man vēl jau lāku. Jau lāku tomēr. Namērīsim ātri. 58 centimetri. Ierījusi baigi rotiņa. Neko. Ceturtā laivā jau. Šeit arī esu spanu. Nosvērš. Nē, šitā mazāk nekā tā. Nosvērš simtuņām. Ja ir lielāks svars, tad nesim. Jā. Labi, šaunu atvērt. Kilo 145. Mazāk. Atcēmies par konkursiņu. Šitā kilo, cik bija? 145. Šitā ir mazāk nekā manējā tā lielākā. Tā kā, raktam, raktam. Sitamā. Un tās sezars arī ir dzišs seks. Tā kā tie, kuri pirmo reizi brauc uz šajieni, varat reiķināties ar to, ka vajag ļoti lielu izvēli izvaļiem. Asaris. Pirmais asaris mums ir. Gonas tādu šūpiņu lielu paņēm. 150 gram būs. Jau asaris, beidzot ir asaris. Tad kaut kādu pusotru stundu mums ir klusums iestājies. Mēs mainām visu, ko liekam voblers, rotiņus, šūpiņus, visu, ko klusums, kā neņem. Tad brauksim tuvāk pie miedriem, mēģināsim kaut ko tur piemānīt. Mēs sākam tā pretojās. Uztrinu āķi uzreiz, copēr. Nā, parādies, kur tu esi. Ārā ir. Spīdējās. Āķis pašā lūpiņā. Vispār knapi, pat no ārpus viedūries. Jāizest. Redzi, āķis vispār netirās.
Nē, tur. Turās. Nē, normāli. Un atāķējās. Bet viņa mēra. Man te viens paprasīja līdekas, lai aizvedu viņam. Tāpēc es teicu, nelaižu viņu paļā. Un ņemu visas 51 centimetrs. 51, 52. Jā, ir. Kur mūsu dēlīts? Draugs. Tā kā pēc likuma ir jānosīt līdekas. Nevajag mocīt viņas dzīves turēt laivā. Tā kā tā. 2 stundas cope nebija, un tad ir. Nu, varbūt pavērsies tā lieta mums. Cerams. Es te noņēmu nosti pavadiņu. Jo daudzi wobleri nespēlē ar pavadiņu, un šitai šūpiņas arī nespēlē labi. Uzliku vislielāko karabīni, kas man bija ar cerību tādu, kad es nenopodīs. No, asars vai līdeciņa? Līdeciņa. Zāles iegājas. Ai, ai, ai. Čitāt dūcīts maļiņš. Skatās dusmīga. Aizgāju. Līdek. Man likās sarkanu spuru redzēju. Līdek. Sarkanas tos ratiņš. Nu jā. Kā viņi sāniski nāk augšu. Vispār ne. Laba līdek galvenais tādā seklumā. Mēra noteikti. Jānosver. Un es tādā sēklītī vispār, kur dziļuma nav. Man kolēģis nosvers. Ja ir lielāka, tad nesek. Kilo 200. Kilo 200 līdziņa. Smuka. Tikko kā gadījās tā lieta, kad man nokoda wobleri līdaka. Bet eko wobleris peldā, eko līdeka mutulu uztaisīja aizgāja. Eko mans wobleris nokostais. Jā, labi, ka peldošais woblerīts. Labi, tie ar dziļuma nav nekāda, bet nu... Kaut kā veiksmīgi nepalika mutē viņai. Paskatīties kāds asarīts. Tas ir labais. Smuks. Ja? Labi attāķi. Uzliec uz īšķi. Bukas. Lītīgi labs asiri. 1,5. Paskatieties. Pats ašoks. Smuks. Kad ir 250 jābūt. Es domāju 300. Nu nosaram. Es saku 250, kolēģi saka 300. Pagaidu, tas 200 nekas bija tievāks. Trīssimtnieks Rauna. Bet es tev atsumā ar. Asaris. Arī labi. Poskatīju. Kāds asaris. Paskatīties kāds asarīts. Smuks. Un 280. Smuks. Jā. Yes, es arī beidzot asaru noķēru. Janka, es vispār noķēru pirmo zivi uz tava rotiņa. Ema, vēl viens asaris un smuks. Paskatīt, šitais vēl lielāks.
kaut kā pavasari. Smukais. Otrais asaris jau. Arī ap 300 grami. Yes. Labais. Jau otrais pēc kārtas. Kāds žiperīgais. Tas jau būtu labs. Smukāks sīgi. Nu, trešais būs pēc kārtas. Ir, un aizgāja, bet bija, trešais arī bija, bet arī bariņš. Ir, atkal paņēma, trešais pēc kārtas. Ceturtais būs pēc kārtas. Ir, ceturtais arī. Tas, ka mūs izpūt ārā, nevarēs iemest vairāk. Atradu bariņu ar asariem. Ceturtais. Nu, piektais būs man. Nē, izpeldējām ārā, es vairs nevaru iemest arī vietā. Izpūta mūs. Papildēsiet un pie tam viedriem no to osies. Es zivtiņu. Man arī zivtiņu noiet. O, kur taisi bai? Ir uzsēdās. Piektais asars arī no tās vietas. Smuki asari. Smuki. Ir, vēl viens. Jā, mazāk šitais. Tāpat labs bars. Ir vēl viens. Reku blakus arī nolēst, ir divi nāca pakaļ. O, reku līda cēns darā laikā. O, ir, uzreiz. Asarīts. Visi kā viens izmērs. Nu, vēl būs. Nē, bija sitiens. Uz manu lielo nīgu. Eka nāk pakaļ, tur ir trīs asari vēl. Trīs asaki nāca pakaļ. Uzreiz paņēja, aizgāja. Ai. O, ir atkal. Ir. Atradās šukus. Asari ir. Jā, viens normāls vien laiks. O, ir. Šo to ir slops. Tā ir līdaka? Jā, līdaka. Vai kur ir tā līdaka? Kura tur lēkāja? O, atkrita pati.
pirms tam viņi te nolēca un reka tagad paņēma. Baigā vietītā. No vienas vietas jau cik zivis ir noķerts un līdeciņš. Laba vieta. Vēl kāda asarīga gaida. Lielākā kāda puskilogramība. Gaņ jau, ka viņi te ir. Kāds ašuks. Ašukiņš. Ir viņi tomēr vēl te. Ir ašukiņi. Janka, tavs roteris strādā. Viens pēc otra nāk ārā. Nu vienkārši. Kā iemet, tā ir. Ja kādam interesē, Lucky John numur 3. Šīdās te ļoti labi strādā. Kaut kas labs paņēma. As, ne, līdaka. Otrā līdaka. Otrā līdeciņa. Būs tev reka puskīlu asaris. Es jau cerēju, ka bija jābūt asaris. Tā man bija plaķinas jāņem. Prom. Te apstājās stāv. Es nevarēju redzēt, nevarēju aizgāju. Kolēģiņu līdeciņš. Gan es vienā vietā stāvam, jau trīs līdekas un pats bija tas arī jau. Vienkārši. Nekur neesam citur aizpaldējuši. Sēšu te pat. Jā. Pamētā vienā pusē nav, pamētā uz otru pusi. Un uzreiz ir. Tās zivas laikam šodien sanāk baigi staigā, nesēž vienā vietā. Mazais dūciņs. He, aizgāju. Paspēlējos. Pazudē. Kas tas tas ir? Līdaka. Vajag skrien uz mūsu. Pēdējā līdiciņa. Jau uz māju pusi taisamies. Kas tas ir? Man jau sapas. Viņš smirdēs. Tur kaut kas breiks ir. Tas ir breiks? Jā, breiks. A, ne, līnis. Līnis. Tīklā bijis, jā. Beigts līnijans. Vaidā. Klīnis beigts. Kas bija? Kāds pisaks, viņi divreiz ņēma. Makšķir gan visu rokas, visi tā varētu. Tā kā es nolēc, jā? Jā. Es arī jau tīšu, man varētu paņemt. Ir. Oh, nav liela. Tā bija lielāka. Divas pēc kārtas. Tā, šitā lielāka viška. Tā. Kaut kur novēcam vēl. Vienlēmiņas. Tā. Ko vēl vien jānoķer? Tā tu bija lielāka tur, jā? Jā. Asars. Nu, 300 mieks asarīts. Visbeigām pieteicās. Parādījā sīku. 200 mieks. 200 mieks. Kaut kādi. Tā tev vēl jābūt viņiem. Rekam. Jā, pars nolēca. O, man paņēma.
līdaka. Ja es teicu asari, man vajag ne jau līdaka. Trešā līdaka pēc kārtas. Viss vienādi izmēri. Ai, ai, ai. No, nokrita. Lai es to tie. O, paņēmu tieši nofilmēju. Šitā jau vēlāk. O, man, a, ne, zāles. Man asariņš vajag. Jā, tā jau. Tāda. Varbūt, varbūt arī ne. Ladīs vaļā? Jā. Pietiek ziņš. Kas gāja? Asaras varbūt. Vēl viena līdera. Hehehe. Tas ir vārsts kaut kāds. Kaut kādu stundu vispār nekas neņem un te pēkšņi viena pēc otras nāk ārā. No Tengures ezers. Tāda zaļa. Nu līdaks te var atvilkties uz nebēdu, jā. Tik mutlis aizgā. Ah! Tik mēs pieķērām. Sešas līdeks pārēja asari. Nu, copi beigsim. Tāds rezultāts sanāca. Tā kā rakstiet komentārā, cik lielākā zivs ir. Svara ziņā. Un kaut kādas trīs dienas notiks konkurss. Pēc trijām dienām paziņošu uzvarētāji. Visiem atā. Jauku dienu.